Re, viss ēters ir te! Vai jāturpina sarunāties ar agresoru? Saimā debatas šodien izraisīja parlamenta lēmums neveidot grupas sadarbībai ar Krievijas un Baltkrievijas parlamentu. Vairākums deputātu Krievijas sāktā un Baltkrievijas atbalstītā kara dēļ šādu soli uzskata par pašsaprotamu. Taču diskusiju par lēmumu rosināja partijas stabilitātei Saeimas frakcija, kuras deputāti balsoja pret, un no Saeimas ziņo Madara Līcīte. Iepriekšējo parlamentu sasaukumos Allaž bijuši deputāti sadarbības grupas gan ar Krievijas, gan Baltkrievijas parlamentiem. Tagad situācija mainījusies un pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā ir pašsaprotami vairs nesadarboties ar abu minēto valstu parlamentiem. Tā skaidro viens no projekta autoriem. Par to, kurā pusē sadursmēs starp likumu un lielgabalu varu nostājamies mēs, nav ne mazāko šaubu. Pilnīgi pretēji viedokli debatēs pauda Aleksejs Rosļikovs, sakot, ka atsakoties no sadarbības vairs nebūšot iespējams aizstāvēt kaimiņu valstīs esošos Latvijas valsts piederīgos. Tas nozīmē, ka ievērojama daļa no Latvijas iedzīvotājiem, kuriem pie kaimiņiem ir mīlestība, dzīve, mācības, biznes, bērni dzīvo, vecāki varbūt dzīvo, paliek bez reālas ievēlētu deputātu aizsardzības. Vēl pirms Saeimas sēdes sākuma viņš ir frakcijas deputāti Glorija Krevcova platformā TikTok lēmumu projektu nodēvēja par konfliktēšanu ar kaimiņiem. Pats interesantākais, esam pirmo reizi sapulcējušies un tā vietā, lai risinātu kaut ko priekš cilvēkiem, mēs risinām, kā vislabāk konfliktēt ar kaimiņiem. Es jums parādīšu balsojumu. Prioritātes ir skaidras, prioritātes ir zināmas. Ārlietu ministrs Edgars Sinkevičs uzsvēra arguments, ka kādam no mūsu valsts piederīgajiem, kur atrodas Krievijā vai Baltkrievijā, netiks sniegti konsulāri atbalsti, neiztur kritiku. Ārlietu ministrija daudzas reizes aicinājusi Latvijas valsts piederīgos neapmeklēt minētās valstis un, ja iespējams, tās pamest. Viņš arī skaidroja, ka deputāta sadarbības grupa nenodarbojas ar konsulāro atbalstu. Ar ko tad jūs taisaties sadarboties? Ar tiem, kas visticamāk pēc kara beigām, un es ceru, ka tā notiks, tiks tiesāta starptautiskajā tiesā. Tiem, kas jau šobrīd atrodas ļoti daudz deputātu Eiropas Savienības un citu valstu sankciju sarakstā, ar ko tad jūs taisaties runāt? Vairāki deputāti sēdē pauda pārsteigumu, kā par tik pašsaprotamu jautājumu vajadzīgas debatas. Kā jūs varēsit atbalstīt tādo grupu veidošanā un jūs 1. novembri teicat, aizstāvēt un stiprināt Latviju un stiprināt Latvijas suverenitāti? Kā? Cik daudz populisma, cik daudz tukšvārdības izskan it kā tematā, kas ir pats par sevi saprotams. Kāda sadarbība var būt, kādas darba grupas var būt veidot šobrīd ar Baltkrievijas, Krievijas federācijas parlamentiem situācijā, kad ir karš. Lēmumu nesadarboties ar Krievijas un Baltkrievijas parlamentiem atbalstīja 87 deputāti, bet pret bija visi 10 deputāti no frakcijas stabilitātei. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.